Šogad ventspilniekiem radusies sajūta, ka rudens bijis citādāks kā citus gadus. Oktobris pieturējies silts un saulains, lapas no kokiem krita lēnām. Gan arī nevienam no uzrunātajiem lapu vākšana neliekas apgrūtinoša, jo rudens padevies skaists. Ļoti atšķirās rudeņi. Sevišķi ir mitras laiks vai sausāks vai ātrāks sauna vai vēlāks sauna. Ļoti atšķirās. Un šogad tas zeltainums no kā bija atkarīgs? Tāpēc, ka sauna bija ātri un tāda spēcīga, un tad arī līdz ar to viss tā skaisti sāk krāsoties. Kāds ir rudens šogad? Briesmīgi. Jo? Daudz lapas ir. Daudz lapas kaut kā. Bet kā citus gadus liekas, nebija tik dzeltens tas rudenis? Jā. Baigā ātri uznāca un ātri nokrīt un viss savāds, bet šoreiz tas ir vējš. Šogad ir vējš, nenormāli ilgi vējš. Jau otrā nedēļa ir. Un tik lapas, ja? Jā. Otro nedēļu nepārtraukt lapas katru dienu. Jums tulznas nav? Ir, bet Ir, jā. Ieraksts jau, cik gadus jau strādājām. Cik gadus strādājat? 12. 12 gadus. Arī Ina darba laikā grēb lapas. Pie veikala durvīm tiek sapūstas lapas no tuvākajiem dārziem. Ļoti skaists un smuks un sauss rudens tiešām. Vai ne? Oktobris bija kā dāvana. Kā dāvana, jā, saulīt un viss kaut kas bijis. Tiešām. Bet sakiet, jums cik bieži nācies šogad ir tās lapas grābt? Katrā savā maiņā. Jums pašai nav dārziņš? Ir, es dzīvoju laukos, es neesmu ventspilniece. Un ko tad tur dara ar tām lapām? Arī grābjam. Un kompostā liekat? Kompostā liekam. Ventspils komunālajai pārvaldei ir laba prakse. Līdz novembrim lapas, kas saliktas lielos melnos maisos, savās bez maksas, ja norādīta adrese. Cilvēki pieteikuši, piemēram, manai mājā 8 maisi, piemēram, viņš pazvana, pasaka, tāda un tāda adrese, ja maisi tiek atgriezti, ja maisi ir veseli. Ja, vai arī mums ir tāds apmaiņas fonds maisis, ko mēs arī faktiski melos maisus varam atgriezt uzreiz, teiksim, atpakaļ. Ja. Citos maisos nav ieteicams likt. Cilvēki arī brieži zvana par zaļajiem maisiem, lai es paņēmu, bet zaļie maisi jau ir cilvēkiem apmaksāti. Tie labiešanas kombinātā pieteikti un apmaksātie maisi, tā ka viņiem jāzvana par zaļajiem maisiem ar labiešanas kombinātu. Šādi Ventspils komunālā pārvalde ik gadu izved vairāk nekā 14,000 maisu. Izrādās, ka iepirkumos, kur izvēlas pretendentus šim pakalpojumam, ir daudz interesentu. Lapu maisu savāc nelielās piekabēs un ved uz netālo zemnieku saimniecību, lai sabērtu kompostā. Pēc pāris gadiem komposts kopā ar melnzemi atgriežas pilsētā. Maisi tiek vēsti uz zemnieku saimniecību, kur speciāli viņiem paredzēt vietu, kur saka, ir 3-4 gadi tiem lapām jānostāv, lai veidoties komposts. Komposts tiek atgriezts arī pilsētā. Protams, tas apjoms jau nav tāds, ka pilsētā visu apmierināt visu apjoms. Protams, melnzeme arī tiek iepirkt kvalitatīvu karjerās, kas tiek no karjerām, kurdies no purviem, kur vest, bet viņi tiek jaukt ar kompostu kopā un ir gādas tomēr ir vairāk tūkstoši kubikmetru, kas tiek savākt lapas. Šogad vērojot laikapstākļus, kas rudenī kļūst arvien siltāki, nolēmts lapu vākšanu maisos pagarināt. Līdz šim ikgadi bija no 15. oktobra līdz 15. novembrim bija lapu maisu vākšanas akcija, ko pašvaldība veids bez samaksas. Cilvēkiem atliek pazvanīt uz komunālas pārvaldes tālruni un pieteikt šos maisus, un maisi tiek izvest. Otrs variants, protams, cilvēki paši var vest uz Jēkabielu, kur ir speciālai konteineri. Bet šogad tas jaunums ir tāds, ka šī sezona ir pagarināta, gan sākot nevis no 15. oktobra, bet no 1. oktobra ir jau lapu maisi tiek pieteikts pieteikumi, un nevis beidzās 15. novembrī, bet 30. novembrī. Fiziskais tas ir ļoti labs, bet viņas ir tik pakāpeniskā. Šogad tāds rudens, ja? Jā. Un kur lietas maisos? Kompostā? Maisos. Tad komunālais savāc vai kārtotāji? Komunālais savāc, jā. Pazvan savāc. Tā sistēma ir laba, vai ne? Visi kārtībā, mums viss pilsētā sakārtots, jā. Zeltainais lapkrits Latvijā beidzās pēc pirmās rudens vētras, kad vējš ar 25 metriem sekundē palīdzēja kokiem atbrīvoties no lapām. Novembra tuvākās nedēļas solās vēl būt silts laiks, kas palīdzēs ventspilniekiem vēl pēdējās lapu kaudzes savākt. Tikmēr Ventspils komunālā pārvalde jau uzsākus lampiņu iekarināšanu kokos, jo tuvojas Ziemassvētki.